Mēs savu skābekļu kociņu stādīsim laukos pie Omītes. Amēlijai vecmāmiņa dzīvo laukos. Pirmkārt, jau jāmīl savu Latviju, noteikti jāmīl arī daba un jāizturas ar cieņu pret dabu. Pirmkārt, noteikti nemēslot savā apkārtnē, un nemēslot arī svešā apkārtnē, un ļaut kokiem arī augt un uzvesties pieklājīgi dabā. Es stādu skābekļa mežu. Stādi arī tu? Mūsu skābekļa kokam būs īstā vieta šeit Spīķeros, kur pat labāk iet pilnā sparā rekonstrukcija, bet mums ļoti šeit pietrūks zaļuma, tāpēc šis skābekļa koks būs pilnīgi neatsverams mūsu ikdienas vidē. Arī ārpus šīs akcijas es rūpējos, lai vieta, kur es dzīvoju, vienmēr būtu zaļa, tīra, sakopta. Stāsts ir par mazo kavalēriju, ar ko mēs braucam katru gadu talkās. Tur es arī esmu pirmo reizi iestādījis savu koku. Šovasar mums plānojas vismaz 10 braucieni, kuriem paralēli mēs rakstīsim albumu jaunu ar Imants Ziedoņa vārdiem. Un es domāju, ka šis kociņš ceļos līdzi kādā no braucieniem, un tad, attiecīgi, pirmajā tuvajā talkas vietā arī tiks iestādīts. Šajā gadā noteikti vajag šo kampaņu izmantot un tiešām iestādīt kaut vienu kociņu katrs, kaut vai no ģimenes, kā tradīcija ieviest katru gadu, jo kurš gan cits domās par mūsu mežu, par mūsu skaisto dabu, ja ne mēs paši. Es, Liena Šamas, stādu skābekļu mežu. Stādi arī tu? Man liekas, ka šis koks aizbrauks uz Smiltenes pusi. Smiltenes pusi, tur ir ļoti daudz neapgūtas vietas, kur var iestādīt daudz skaistu koku. Šis varētu būt viens no tiem. Svarīgi, man liekas, arī tad, kad tu kaut ko iestādi, tad par to arī rūpēties. Es stādu skābekļa mežu. Stādi arī tu!